Māte nāca ar zāļu nastu no lauka. Viņai līdzi tecēja maza puika, aizspraudis puķi pie vecās apaļās cepurītes, notrūkušu nagu. Tai mežā bija kāds koks, un tam bija tāda burvība, kas viņam pieskārās, tas palika par koku. No kājām viņam izauga saknes, no rokām zari. Pie kāda bērza saknes, kas grumbuļodamas tiepās par ceļu, viņa pakrita un ievaidēdamās ieķērās viņa garos noliektos zaros. Viņa piecēlās un, it kā atbalstu meklējdama, atslējās pie bērza baltā stumba. Tai brīdī viņa juta, kas sāk jaukt kokā. Dzert, viņa prasīja savu samlūpo. Puika aizskrēja pie avotu lejā un iesnāja savā cepurītē ūdeni, kur šejot slacījās viņam uz kājām. Pacēlies uz pirkstu galiem, viņš sniedza mātai veldzi ar savu mazo dēlu, bet viņas lūpas tikai nodrebēja un pilieni nobir zemē. Dziestošām acīm viņa skatījās kaut kur projām un skumīgi teica: Lācim gan esot brīnumcirvis, ar kuru varot atsas kokam burvību, bet tu, dēli, neej pēc tā cirvi. Nē, es tev lūdzu, mans dēliņ. Lācīt, vai tu man nevar iedot cirvi, ko atceras kokam burvību? Mana māte ir ieaugusi kokā. Nav, puisīt, nav man tā cirvi, Lācis teica. Esmu gan dzirdējis, ka saulē esot bijis tā cirvi, bet viņa to iedevusi pērkonam, un pērkons saskaities reiz uzsviedis viņu ozolā. Un aizmirsis, un neviens nezin, kur cirvis palicis. Izmisis zēns skrēja atpakaļ pie mātes. Vai tu mani mīli, māte? Zēns jautāja. Viņu cieti apkamdams un nemanīdams, ka viņš tur rokās tikai baltu bērza stumbru. Es nevaru vairs mīlēt, man nav vairs sirds, bet koka serga, māte tukstēs. Kad viņš pacēl uz augšu raudošās acis, viņš neredzēja vairs mātes vaigas. Klusi šūpodam zarus, pār viņu stāvēja vecs, skumīgs bērns. Viņš piegāja pie viena koka, pie otra, un glāstīja ar devnu viņu cieto mizu. Tad nometies ceļos, viņš skaitīja lūkšanu visam mežam.